Lielos vilcienos pārmest neko nevar, taču jautājumi par santīmiem rodas regulāri. Tās svārstības degvielas cenu tirgū Latvijā vērtē analītiķi. Degvielas tirgotājs skaidro, ka par gadā nodokļos nomaksātajām summām katra firma varētu uzcelt savu gaismas pili un peļņa pāris miljonu uz šā fona nieks vien esot. Temat turpina Karīna Rubēne. Pie degvielas cenu kāpuma, kas Latvijā sākās decembra vidū, tirgotāji visi kā viens galvenokārt vaino bargo ziemu. Ir lielāks patēriņš, ir arī dārgāks produkts, jo ir svarīgi atcerēties arktiskais dīzelis, kādu mēs lietojam šobrīd, kur mēs varam braukt līdz mīnus 32 un pat vairāk grādiem, ir dārgāks. Es domāju, ka paliks siltāks, nokritīsies cenas, bet tāpat viņi turēsies ap šito līmeni, jo tas līmenis ir komforts gan tiem, kas iegūs naftu, gan pārdevējiem, gan patērētājiem. Pasaules cenas, uz kurām regulāri atsaucas tirgotāji, negatīvi ietekmējuši paziņojumi par vairāku naftas pārstrādes rūpnīcu slēgšanu, tāpat arī Krievijas un Baltkrievijas nespēja vienoties par naftas piegādēm, taču jāatzīmē, ka lielā mērā to, cik maksās degviela Latvijā, nosaka arī pati valsts. Pieaudzis būtiski akcijas nodoklis un pieaudzis pievienotās vērtības nodoklis. Un pati degvielas cena sastāda tikai 40-45% no tās cenas, ko mēs redzam degvielas uzpildu stacijās. Par spīti daudziem faktoriem, kas tiešām liek objektīvi cenas celt, tirgus analītiķi saka, šodien savas bākas neuzpildītu, jo pēc viņu aprēķiniem 95. Markas benzīnam vajadzētu maksāt nevis 74, bet drīzāk 70 centīmus. Ir tiešām brīži, kad rodās jautājumi, kāpēc šī cena nav par 5 centīmiem zemāka. Bet kopumā, ja mēs tā skatāmies, tad sazvērstības teorijām patiesībā lielām nav pamatojumi eksistēt, jo šīs cenas attīstās puslīdz atbilstoši pasaules un Eiropas cenām. Tanī brīdī, kad cena, piemēram, ceļās naftai par 20%, tad mēs tik strauji neejam uz augšu, un pēc tam mēs vienkārši izlīdzinām šo maksājumu. Varbūt tik strauji nenojot lejā. Biznesā ir daudz dažādi, visticamāk, nianses, ar kurām viņi var ļoti labi aizbāst multi kuram. Ne? Bet tā no malas raugoties drīzāk ir tas, ka jāka paceļ un tad nelaiž īsti lejā, kad ir teorētiski, ka tam vajadzētu notikt. Tāda situācija pēc Vaikuļa teiktā bijusi visu pagājušā gada otro pusi. Benzīna nejūtās. Bet tie santīmi šur tur īpaši neko nemaina? Santīmi nē. Nu, kaut kādi desmiti. Varbūt mainīt, nu tā. Nu, protams, jūt, jā. Atvainojiet, es baidos pa daudz iepildīt un nebūs to samaksāt. Taču pēc degvielas tirgotāju domām autovadītāji viņu spēļ nepamatotu, jo, kā uzsver Lukoil vadītājs, parēķinot ietaupījumu mēnesī, nieks vien sanāk. Tas ir 4 latvērtēs. Nu, tas ir tragiski. Ja pa vienu santimu. Jūs runājat, ka pacelās, tad tas iznāk 2 lati. Pat pusdienas neiznāk. Taču santīmi un 7-10% no cenas, ar ko operē pats mazumtirgotājs, pēkšņi vairs nešķiet tik nenozīmīgi uzzinot, ka kopējais benzīna un dīzeļa patēriņš Latvijā vienā dienā ir ap 3,5 miljoniem litru. Karīna Rubenainis Kupčs, Latvijas televīzija.